Čau. Bļa, slēdz to huiņā. Nu nē, iet prom, viss paliek. Tā kā, jā, esat sveicināti. Šodien ir ceturtdiena, jā, ceturtdiena šodien ir. Šodien mums ir TikTok vakars, ko tas nozīmē, mēs skatīsimies krinžīgus TikToks. Tu teji, jā, čau visiem, redzu visus redzu. Čau intervisi, čau vārniņa, čau uzsaist grīdī pa rozīti, ko? Skatīsies Dornešana, nebūs randoms čau visiem čau. Tev patika mans pick-up line, jā, es redzēju par matemātiku, tu pipelē vai uzkurīs abu kopā. Sveiki, Jaunkung, sveiki, pasmēt, kamēr ja šī ir tiešai. Tā kā jā, esat sveicināti, šodien mums būs no sākuma, mēs skatīsimies krinžīgas TikToks, jā, Krievu, jo viņiem viss krinžīgākie. TikTok pēc tam mēs dosimies uz manu TikTok page, uz manu For You page, tad mēs skatīsimies tur kaut ko, un tad mēs dosimies uz random cilvēku TikTok laiviem latviešu, un tad es gribēšu, lai jūs ieiet iekšā un kaut ko uzrakstat, pasaki, Aigars ir gejs, redzēju Drake leak, bet kaut ko es esmu bišiņ. Kaut kādas es redzēju bišķiņ, bet es nestījos, es nemeklēju. Sveikiņi, baterīkiņi, čau, emiks, čau. Tā kā jā, šodien mēs sāksim, un pēc tam jā, kā es saku, mēs iesim TikTok laivos, jā, un pasaki, romāns gejs, pasaki vēl vienreiz, Aigars ir gejs, tā, un pēc tam, man ir ļoti viena laba ideja, ko es esmu redzējis no viena amerikāņa streamera. Jūs viņu nezināt, jo es arī neatceros. Pasaka, Evita gejs, nu bet kas jums ir? Labrīt, princese, čau, Lauri. Mēs guntiņas laiviesim? Jā, iesim. Un, mēs iesim laivos, un man ir ļoti, kā es teicu, interesanta ideja. Pasaka, Marks gejs, uztais kā deiņu par donutiņu. Ko? Pasaka, tieši tu esi gejs, pasaka, Linnard gejs, to gan es nevaru teikt. Tā kā jā, un, ko es gribēju teikt, viena ideja, ko es no amerikāņu YouTuber streamer vienu redzēju, kad TikTokam ir tāda feature, kā tur parādās QR kods, un tu vari ieiet savā profilā caur QR kodu, un es gribētu, ja jūs tik drosmīgi, lēmtam, Parīt Rinkeviču, ko? Kas ir ar tiem gejiem? Nezinu. Un. Uzspēlēm Roblox, teikt, nē. TikTokam ir tāda feature, ka tu ieeji iekšā caur QR kodu, ja jūs esat tik drošsirdīgi un varēsiet ieiet caur, tā kā jūs uz ekrāna redzēsiet QR kodu, ja jūs noskanēsiet un iekšā ieeji, un es varēšu tikt iekšā, tad ideja tāda, es skatos jūsu favorītus, ko jūs esat saglabājuši, vai arī laikus, kam jūs esat likuši. Diezgan interesanti varētu būt. Bļā, viņš tagad par to runāt, ko es rakstu, ko darīšu šodien. Sveiks, lai čau, laiki. Sākam. Lūk, šādi te izstāstās dziesmas, jā, tās ir visas tās Elevator Music, droši varat piesakot manam YouTube kanālam arī, pa ko tu teici? Jūs sapratīsiet, jā, mēs varam pamēģināt, protams, tagad, bet es gribu sākt ar cringy TikTokiem. Rekum, sākam. Šeit mums ir cringy TikToki, Krievu, viss kā mums patīk. Šādi te mums būs, TikTok, kā jūs redzat. Tā kā jā, mēs kā sauc tos prankus, kur tu skatījies vienā live. Kādus prankus? Bet es neatceros. Aiziet. Cik viņa ir gadi, bļeķ? 40 plus. Let's go! I say diska, you say pati. Diska, pati. What the fuck, reāli, what the fuck, kāpēc TikTok rādīja mūzika arī, bet Twitch bija tikai tu bez... TikTok rādīja mūziku?
arī, bet viņš bija tikai tu bez ko, kādā ziņā. Es nesapratu, kad būs frontes video, ko. Pati, I say disco, you say party. Disco, party, party. Mēs vērtēsim pēc katra video skala. Rakstat no 1 līdz 10, cik cringe bija. Bļā, kas tas? Tie cringīgi krievu tiktoki. Diska, party. Rakstat no 1 līdz 10, cik cringīgi jums likās. 11, 8, 10. Nu, nebija pārāk cringīgi. 12. Nu, bļā, nu nebija. 8 cringe līmenis, 11, 0. Reāli tas nebija cringe. Aiziet nākamais. Как вам? Я извините, видите, я постригся. Как вам? Идет мне? А? Kas viņām ar lūpām ir? No 1 līdz 10. Disko partija 10. Šausmas, kas viņām ar lūpām ir? Jo viņam liek naudu, ko tērēt. What the fuck? What the fuck? Es šito nevaru vairs. B. Barbie stēlo. Kas tas ir, bļaļ? Es lieku šitam, bļaļ, nezinu. 9 čist. Kas tie pa murgiem krievu video? Sverlis moment! Мы с Юлечкой танцуем, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Юлечка меня любит, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. What the fuck? Юлечка, Юлечка, дай мне свои лапки. Мы с Юлечкой танцуем. Только до дивная тестит, а смаз, бля. Что будем делать? Ничего не будем делать. А почему? Не знаю. Kāpēc viņa izklausās kā 5-gadīga meitenīte? Ai, nastrojenie nietu. A pa ķemā vaļa nietu? Nezināju. Mums tātā čiku? Dā, čiku mūvna. Jebai, te agrūnum stāv. Izklausās 5 gadu izstāstas kādam 40. What the fuck? Ра-та-та-та-та, стреляй па-па-пам. Убегаешь от меня, смотришь мне в глаза, тра-та-та-та-та. Мы не носим ебаные штаны в обтяжку, у нас только конкретные шаровары для денег. Упал, отжался и толкай землю нахуй. Bet ir origo tiktoki. 10 no 10, bet ir čist kaut kāda origo tiktoki. Мне похуй, как я выгляжу в чужих глазах. В своих глазах я выгляжу охуенно. И это самое главное. Слышишь, будешь так не улыбайся. Блядь, нахуй, я тас по-любому, но под ордена софвайц. То я влюбиться могу, понятно? Она наповедется на площадь, на полный карман. Она видит, что я... Куа? Укра? What the fuck? Она видит, что я люблю и тоже любит секс. Если не схожи интерес. Куринь, что фильмы, бля, Макдоналда? Не, это вар сикс, не бэни васита, не. Ты же не скрутай склад звезд, what the fuck? Нас бы не было здесь, ты нарисуешь одну букву, я добавлю пес. Закончишь первый букву, сделаешь приятно мне. Я сварила есть! Из чего? Из последних сил, блядь! Бегу к тебе. What the fuck? Давай то спин хуйню стасит, как спин хуйню стасит. What the fuck, vienkārši? Kas tas ir? Из чего? Из последних сил, блядь! Бегу к тебе. Привет, Попсик. Привет, Попсик. Kas tas ir?
Tipa, kad ir spin, tad aparātā iegriežas ko? Esmu traumatizēts for life, kāds nahuj pupsīgs. Tak būdēt lūšē, dročit pravajā rukā, dročit lēvajā rukā, kad tu mēs vīčās sasiem Ты что ли меня стесняешься, что ли? Молодёчек, ну ты капец. Мозги не еби, садись давай. Неко она и сапрату, бля. Они меня не волнуют! Они меня не волнуют! Они меня не волнуют! Та ир, кад парваться из Болдера, йо. Manā klasē arī ir krieva meitenes, un viņas filmē cringe videos, es pat nevaru uz viņam pastīties. Ты пришёл сюда, чтобы что? Трахнуть мой мозг? Трахнуть? Но не мозг. The fuck? Ребята, нашёл вот такую такую эксклюзив, классик, оригинал, вот смотрите, последнюю забрал, вот реально. Вот сегодня вот она оригинальная, реально. Офигенно, ребята. Ни у кого такой нету. Пэдэя кол кривия. Порази, нет, это же санкции, с ним есть кол, но... Ребятки, вот же туха. Жена работает на четырех работах, а я роллы ебашу с утра. И в танчике играю. Нормально, да? Сегодня подходит проститутка и говорит, дай за яйца подержаться, 500 рублей дам. Я говорю, то давай. И вот спустя 2 часа я у нее спрашиваю, а тебе что, это так сильно нравится? Она говорит, да нет, братан, я просто по своим соскучился. Пиздец. Кого, блядь? Я с никого не сопрату. Я же попросту там руна. Бля, ты, бля, лорго бомши. Тут айсис лайв рит. Не, демжал рита не будет лайв. Ну, рейто, это ман эдитовый исправим. Я вай не пиздец. Кас то сир, блядь? Я тебя отъебу, никому не расскажу. Если милый твой придет, то возьмет... Кас то с блядир нахуй? У меня в рот. Я тебя отъебу, никому не расскажу. Если милый твой придет, то возьмет... Привет, это Шлюха. Я на члене, а ты? Ты. Запахло весной. What the fuck? Метелем отбой. Хозяин седой. Ворота огонь. Ебать, мужики очень красивые, но блядь. Tu skrījās vajadzētu izolācijā Potter lietas uzbudināts. Es novēršu no šitiem cringe vidīkiem. Bail sāk palikt no šiem video. Nu, brāc. Vļūbīlās, ja nevļūbīlās. Ja vļūbīlās. Čort. Я королева, и мені нужен король, який запорятиме до мене мене себе свій дворець. Бля, я нікого не сапроту, бля, реал ти кривить дебілах на каваргобому, нікого курвень дабує і рокрі, гев'я. І, взагалі, дівчатки, знаєте, що я вам хочу сказати? Неважно, плотненькими, худенькими, які б ми не були, з булочкою, з сумочкою, ми завжди залишаємося дівчатками. Це прежде всього. Понимаєте, тому що ми жінки, ми завжди любимі. Кастас нахуй, бля, Ір. Понимаєте, немає жінки некрасивої. Є симпатична, є прекрасна, є плотненька, є худенька. Но саме головне, дівулечки, ми дівчатки. Это... Бля, він тут у нас пустунду, бля, да, ну нахуй. Короче, ми сяк наступному відео. Та наступному відео. Kaut kāds šitāds, aiziet. Mums te kaut kāda kazino reklāma, mums tā nav vajadzīga. Nu, vot, ja prasnulās. Kāpēc tik maza somiņa reāli neko jaukt nevar izņemot atslēgas? Na zavtra hatīlās bija, konečno, čilien. Nu, k sažalīņu, un jau tolika čijok. What the fuck, jūs dzirdējāt, ko viņi pateica? Bļa, es to negribu pateikt skaļi. Я на мельнице молол!
одну бабу там порол, а другая из куста. И меня ради Христа. Iedomājieties, tas varbūt kādam ir tēvs. Обожаю Валю, а тебя у меня изжога. Пизда. Тебя триггерит имя Егор Крид, только без обид. Бля, кас иньям ир гауэр. Крид, Егор Крид, Егор Крид, ты хотела ринг, чтоб я был убит, но я сделал дис. Я не сделал. Я гуляла с мальчиком, меня ёб он пальчиком, по-другому он не мог и не стоял его хуёк. Ну шо ты, поганяв лисо, тепер сидиш довольний? Я все бачила. Щоб я більше такого не бачила. Я за тобою наблюдаю. Поняв мене? Es neko nesaprotu, benībā mammas uz galvas viņas nomet. Atālinēdēji pildīt mājas darbu. Atā, Inter, tev biks pilns vai kā, bet es neko nesaprotu. Тебе нужен урофен или просто Come on, там меня, он как терапия. Терапия, секс у меня в квартире. И мы чилим день потом. Блядь, кас меня мир, блядь. Тем сикая мая и сарас. Брать на куанесса, провод. Ночь чилим день потом ночь, пока у меня не будет аллергия. Come on, там меня... Айзет. Пизда, блядь. Люблю и ненавижу, а в машине грустный трек играет. Он разрывает. Сука, блядь! А как лето завтра? Ебись, блядь! Мисс Олнас этот, блядь! Ратища, блядь, мы начнем на Нью-Йоршопе, блядь! Какого меня, блядь, сака? Ну ладно, тварь! А Макс, отвати, что тут сна! Как я не покажу, да, если та трамвай пассажир, и ман, ты не подтурвен рейсат. Блядь! Ой, вы только посмотрите, это же наша Тихоня идет. Ты действительно меня считаешь Тихоней? Раз так, то подойди-ка ты поближе. О, вот видишь, какая я на самом деле, пупсик. Что слушаешь? Классику. Кас тас, блядь, ир нахуй. Я ко мне так похуй, хочу тебя прям в уборной. Бери у меня в рот, пока не будет дырки в горле. Я готов ради тебя убить человека. Я никого не сопроводу, блядь, криел текстом, блядь. Всю планету. Чё у тебя в наушниках играет? Дай послушаю. Братик, расстался и похуй. Братик, пожалуйста, не лох. Братик, не денег за глоу. Главное, что ты не сдох. Не. И после второй пятки ты считаешь меня сладким. Я не скучаю, но внутри искрит. Плавится искрит, плавится искрит, плавится искрит, плавится искрит. Yeah. Šausmas. Imposters tur bija, ko? Tavai diskurs arī ielik ranks un levels, piemēram, iešķīgais ir pašiem jaunākajiem iesācais, kurš tā vismaz aktīvs ir. Tā tālāk bija labs. Bet es nezinu, kā to izdarīt. Я сказал, суки, тряси жопой, не открывай ебало и не вздумай делать плохо. Цик меня ир десент. Книжка, бля, бай-бай. Ну, мэ. Молодой, уже богатый, мои будни, твои сны. Эй, малая, ну-ка, цис, ну-ка, чш, сава. Слышь, ты чё-то против меня имеешь? Слышь, ты чё, охуел, бля? Я не кайфарик, честно говоря, понятно, бля? Ебальник сломаю. Я кайфарик, нахуй. Не смогу я забыть, твоего прощай, не смогу простить. Кастас, блядь, ир. Пизда, блядь. Засыпай, любовь моя, засыпай. Varam pēc šī tēmu nomainīt, es to it nomiršu, what the fuck ir tie viti? Jā, mēs nostīsimies, domāju, šito vēl, un tad mēs aiziesim uz citurien.
Еблю волокло. Пейте, девки, просто квашу, чтоб пизду сужала вашу. Un tā ir nākamā māte, jūs to redzat, viņai ir vēders. Pizdus uža. Viņai ir vēders reāli, liels viņa nākamā māte un viņa šī tādas video lī. Lala vašu. Da nu nahuj. Kalavala čertiej. Они называют меня мами, самая большая же. Ну не. Все тебя обиды припомню, за все извиняться заставлю. Я гендер флюид. Что же это такое и как оно работает, сейчас разберем. Гендер... Кубе, редзай дрэк видео, эс не скатилось. Флюид – это человек, который периодически чувствует себя либо женского пола, либо мужского, либо... Короче, винер трансформерс, ю сапратат. Никакого. И это совсем не зависит от того, какой у вас пол с рождения. То есть, например, парень может иногда чувствовать себя девушкой. Носить женскую одежду, делать макияж. Винер трансформерс. Блядь, и винер у нас пустунду, блядь. Ребят, всем привет. Зацените хуй. Идентифицируйся, как узбруку хеликоптерс. Я себе кровать замутил. Ебался я, правда, недолго с ней. Но она выглядит, правда, классно. Мне многие все, кто говорят, говорят, Вась, ты, блядь, на приколе, это не у тебя дома. Я говорю, нет, это у меня дома. Вот у меня кровать. Пиздец, нахуй, кас по гулду. У меня диски. Ну тут, конечно, у меня шпаклевка, потому что... Кастас, нахуй, бляир. Короче, багалаю в нем. Мы сеем уз парстые манем кокадем тиктокем. Varam jākt uz kaut ko citu, nevis šito sūdu. Tieši tā. Tā. Mēs ejam uz šajieni. Mums ir mans for you page, ja? Mans for you page, tā ka es gribu kaut kā jums uzlikt normāli, lai jūs redzat. Kaut kur šitā, tā. Kaut kur šitāds. Varbūt komentārs jums arī vajag. Kaut kur šitā es uzlikšu. Tā. Nu. TikTokam es jums uzlikšu šādi te. Davai Katie, jo viņam tur aliņi pliks vecens atkal rādīs. Es nezinu, redzēsim. Latviešu TikToks jāpastās, mēs arī skatīsimies. Reki saka, repot māku es, bet... Ok, šito mēs saprotam, šits ir ahojēni tālāk. Pabeidzi negrižot! Tas ir tas, kas mums šodien bija reāli tikko. Pamēģināsim. Ok, tā jūs gatavi? Noskipoja manu video. Tas ir tavs videks, bet forši montē. Paldies. Man patīk. Jūs skatāties kādu no šitiem te reāli? Kur jūs skatāties? Labrīt, Lienā, čau. Jūs skatāties kādu? Tas viss video jau ir cringe. Lienā, piedod, bet tu esi nedaudz cringe. Ko, bļeģi? Nē, nevienu, nē, neviens nestās nevienu. Es skatos to, kas dejo tagad. Ai. Jau pamēģinu paustīties RTV TikTok profilu. Rī RTV. Karoši, es nevienu, kas tāds ir. Cētus, un es dēļgāju uz Lidlu. Da, nu nahuj. Jā pisal, sodā na vsieh lūj... Kaut kāds krievs. Kaut kāds krievs. Dziedātāji, rēperi, mūziķi, es esmu izveidojis mūzikas kursu, kur es mācu dziesmu. Mums ir jāpieskās viņu kursiem. Nē, viņi tik riņš. Visi tie tur cilvēki, kas tur bija. Es dažreiz for you page redzu, bet tā neskatos. Rūksies! Apruši ir tik smuk. Kas tas tāds pa seriālu latviešu kaut kāds jauns? Nahuj tev vecs for you page? Es nezinu reāli. Kā jūs skatāties to jauno seriālu? Es nezinu, ka jau tas vecis no olām. No kuras, no labās vai no kreisās? Varam būs vai nebūs skatīties? Nē, mēs to nevaram skatīties. Ugunsgrēks. Nē, kas tāds kaut kāds jauns seriāls? Sisi. Aizmuks? Jā. Uzlapīna. Frizūra. Kaut kāds, bet nē, nemīlētie tie nav. Tie ir kaut kāds, bet jauns. No Naida līdz Milstiem laikam sauc. Nē, kaut kāds jauns bija pavisam. Nelūk tie viesi, vo! Kas tas tāds ir? Kas tāds ir? Meklēju video montieri.
Да. Лимзинься, ай, нах, скраса. О, ай, зет. Цвеки. Ах ти. Ай, дивиня. Jūs ar domājat, ka es jau vairs neesmu starp dzīvajiem, ja? Ai, dieviņa. Ai, dieviņa. Liners dara meklē savā TikTok forum peičā. Džeku, meklē vai esi atradusi? Meklē. Esmu meklējumos. Esmu meklēju tādu zaļo džeku. Tā kā kaktus. Kas tās tādas, bļaģi, ir? Zenta. Neskaties man acīs vienu reizi un tu kūsti. What the f... Da nu nahuj, mēs gandrīz u people ir redzējām. Ja tu esi vecumā no 25 līdz 35 gadiem. Es esmu izkrits no šīs vecuma grupas, man ir 46, tu atceries, man šitā ir 3 dienas prasu, vai tu nosnoties Isidrā. Nu, bēc citu reizi, nu. Un plāno Valentīna dienā viens pats skatīties Titāni. Man tev ir risinājums. Atrodas... Drīks līkoja savu mītu, bet redzēju kaut kādas skrīnas. Sev vismīļāko Titānika skatīšanos biedru ātrajos randiņos, kas notiks šeit, sapņos un kokteļos, tieši 14. februārī. Tu veltīsi 5 minūtes. Kā būs zvučēl trekt? O, bļā, Akropolis, bļā, fujaki. Nu, tev ir Valentīns jau, bļā. Nahuj tik skaļi. I'm out of debt now, so now it's my turn to help people. Es nav pat jāstāst tas drag video, lai saprastu, jo es viņu redzēju savā For You page'ā. What the fuck? Kroči, es īdomāju. Mēs ejam... Nā, but for real, bro. Izverēties, nahuj. Mēs ejam TikTok laivos. Jauns TikTok. Atkal Simis. Tā. Kas mums te ir? Mēs ejam TikTok. Tas taču es. Pagad mēs pastīsimies uz sevi. Es beidām mācās angļu valodu. Kroči, nav pat... Vai elbiļēt divas lauvas. Ko? Origo bērni. Bēģi, kāpēc man internets neiet? Kas tas tāds ir? Kas tas tāds ir? Jā, un, bet varat Instagramā, Facebookā, TikTokā, varat rakstīt, WhatsAppā, jebkur droši vēl varat pieteikties. Jā. Mūsu mājaslapā arī. Jā. Energy Duck. What the fuck? Energy Duck. Doma zīme, LB. Kas tas tāds ir, bļeģi? Nav interesanti, neredz. Redz? Tagad es uzliku, jūs redzat. Huizin, kročējam tālāk. No tiem cilvēkiem, kas iet un kaut ko pieprasa, nu ķip, you know? Bet šitos es nesaprotu, kāpēc TikTokā ir jāņem un jātaisa kaut kādi vienkārši tāds bildes un kaut kādas sūdas runā. Uztais TikTok battle ar kādu. Laiks Rozītis dot pret pēdu bildi. Viņas var nopirkt. Tā, kas ir vēl uzlikts, ok? Nav viss glitter, bet... Ejam viņam laivā. Tas ir, bļēt, to pasaulī. Kas tāds ir? Tas Daugavēns. Eju savu viewer TikTok laivu. Ko? Kā sauc Daugavēns? Sarunāts, skaties. Man midā patīk spēlēt mirāžu, es to midu kaut kā savācu vienmēr. Mīts man patīk, es nezinu, kāpēc. Jautā, lai tev shoutout izdara. Jā, rakstat. Tu skaties visiem laivu, jā, mēs skatāmies random laivus. Viņam patīk sievu ņemt mīdu, what the fuck? Man nav komentāru. Mārtiņ, čau, Jakso, ed, moderātor, čau, jo, Linards, kas ir Linards?
Mums tā ir Linārds čatiņā kaut kur. Kas ir Linārds Jakso, vai moderātori? Aiziet! Nezinu. Nu, 9. Palielu, 9. Ja jūs Fortnite, tad es laikam augstu skaču. Ar Fulix nezinu, kas tu esi. Murē! Viņš teica, lai to pievienojas. Kas, kas teica, lai pievienojas? Linārds? Kas ir Linārds? Pizdzets. Viņš skatās tavu laiku. Kas skatās man laiku? Linārds? Tas Jaksoids? Jaksoids ir Fortnite, es nafīšu man streams skatā. Neiet kopā, Jaksoids ir man stream. Bļeģi konsola atvērās. Es tā ko nesaprotu. Viņš neko nezina. Stanī. Bļeģi, ir ko vēl viens. Sorry. Linārdiņš. Es Linārdiņš zinu. Nice! Nice! Tas, tas puiks, ka mikrofons ir pārbūstots. Bet... Jā! Linārdiņš zinu. Viņam mikrofons neskapēc ir pārbūstots, bet viņš tur runā, ņem bļeģi ausas prāks tā. Davai, Raimo, dai noblies viņu. Es kaģi Raimo un malacis. Jebau! Nice, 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 līdz būt. Vēl labs! Jā, mums ir pārbūstots, es blē viņam to teicu. Es jāksēt modrāt ar sēdu. Jebau! Labs. Tā, kas mums nāk nāc ir? Nahuj viņi runājas? Tu grib mājas. Atkal. Tā, nākamais. Tevīm ir pilnīgi. Tevi, tu pie Maksimas, tu prasīji man arī maizīti. Atcerējos tavs. Jā. Es bļedžoju no streamu, ja čau sīkais. What the fuck, čau, čau, čau visiem. Kas te tādi ir? Izmetis vairāk kā 200 monētiem. Mēs izdomā... What the fuck, kas te pa cilvēks? Kas te pa cilvēkiem? Linārd Maiks ir deep frame. Tas bija naipē. Aiziet! Iejam viņam laivā Redneck LV un rakstam iepis kokā. Bļaļ, tas ir ļaunī. Bļa. Rakstam viņam iepis kokā. Janka metas otlādāk visu laiku jāsai. Nē, viņi nobanoja. Ko nobanoja? Tu gribi pirkt žiguli, kā sauc Redneck LV. Joinojot un rakstat iepis kokā. Kāds saka, kad... Kāds viņam tas uzver? Ko? Ko jūs rakstat? Par ko visi par to Drake? Es nezinu, kas noticis. Kāpēc tev led lentas zem stāv? Bļē, viņi nelīp klāp, klāt vairāk nekam. Tur visi aizmugrēja pizdā. Kā sauc sako? Redneck LV. Iemalc kokā O1 redzu. Lauris tas ir. Iemalc nahuj, bļe. Tev pa nelaimi te nav neviena koka uz pļavas. Parādi, kā sauc Redneck LV. Nāču es tevi uz nākamo laivu uzlikšu kā moderatoru. Par šos visus siklus dalbības var nahuj ārā. Sāk gribas izlasīt, ko tu raksta, tu kura huiņa. Jebau. Bļa, labs. Tak parādi, kā viņi sauc. Jūs neredzat Redneck Latvija? Es šitā te jums rādīšu. Pagaidu, vai arī vēl mazākas uzlikšu.
Lai jūs redzat gan komentārus, gan visu. Jo šitā redzat tik tā kā šādi te. Bet. Es apbraucu veselu bandu tagad. Nu, blē, Leonard, ko tu raksti, blēd? Janka. Ko tu raksti? Paņēmu vajagas. Viss pamierīgo. Vai arī tomēr nepaņēmu. Karoči, mēs ejam citu. Nav interesanti vairāk. Tā, Simis, mēs jau vakar redzējām viņu. Tā, šitī atkal kaut ko runā. Jā, atkal runā, bišķi atkal šitie. Atkal Kostostots. Ā, viņa meita? Tā, kas tie tādi hui viņi zina? Kas tie? Maucam iekšā, tagad ieraksta jāpiesakās manam. Hui viņi zina, kas tie tādi ir? Kostostots. Hui viņi zina. Donētoji, ja ir iespējams. Tā, pastēsts, vai Ginka Life nav streamā? Kas ir Ginka Life? Kas ir Ginka Life? Ginka Life? Kas tas tāds? Ginča Life? Nē, nav. Ja šitas te... Es nezinu, kā pareizi lai... Ginča Life, es jau... Bet viņš tā dusmojas. Tā, mums vajag kaut ko citu atrast. Tā, atkal Simis mums visu laiku metās. Tā, iOS, tā, šitos mēs redzējām. Jurģis, kas tas tāds? Nu, ko tad dīģer? Ejam iekšā. Rakstat, smūks kaķis, Jurģis Skadiņs. Viņu sauc. Jurģis Skadiņš, rakstat skaist skatis. Es ēdzi, bet pūk. Jākstat parā vafali, tā vai rakstat. Rakstat. Es zinu, šis čubaks apsaic ar pelnī, dabūt kaut kā, varpastīt man jūtu. Man so opums. Iet, Jurģis Skadiņš. Es tavā zināšanā pa naktiem vispār nevienam nezvanūšu kā nekā. Rakstiet parādu vafē. Man ir pa tavu numuru nemis tavu. Un es zvanītu, es pa naktiem paldies. Man nav jāzvanās. Kāds lūdzu savācat savu opu. Liet saka tev smuks skaķis. O, smuks skaķis. Aizī. Viņš atbildēs mums? Kaķis kā kaķis. Aiziet! Kaķis kā kaķis. Smuks kaķis parādi kaķi. Tas mans opas tagad aizslēvi, jāieraks, lai parāmām vēl. Bet viņš nerunā vairāk. Smuks brīvumis. Smuks kaķi. Pasties, ka liels dīl. Pasakiet, ka liels dīl. Cilvēkam daudziem prasās pēc bloka skatos. Blā, viņš zin, kas daudziem. Ir bloks? Pīzdzēts. Smuks kaķi parāda vāpē. Zinā kaut kādi puišiņi. Skolnieki. Tu vien būsiet visi blokā. Man arī blokā jau. Skolnieki. Aizsīt. Visi blokā. Būs grubu laina vāpēlā. Es vēl viņam teicu smuki matī. Mērs teicu Sauc mās asmalā. Skolā. Bet te, tu esi būsiet jūs blokā visi pilnībā. Aigar, čau, Aigar, čau. Kāda Aigaram iet, kā veselība, ko labi dara? Mēs tevi jāmeņu, lai tu cilvēki tik tad pēc dot tev šatās, lai tev būtu 10 štukas. Jebo. Jo, kur vafels pankūka? Cik tik Rīgā ūdens vadu?
Tik man. Jebal, ejam citur, pietiks. Tā, kas mums vēl? Kas mums vēl? 13 cilvēki, ejam prom. Tā, ejam tālāk. Balt. Mums Latvijā. Kas tas tāds? Iedzēries. Atkal, tā. Ejam citur. Uzrakst. Tas ir kārtībā, draugi, es domāju, ka... Uzrakst viņam parā riekstas. Tā, ejam citur. Martiška, čau. Ejam šeit, ejam iekšā. Rigals. Ejam šeit, Jānis Garijons. Ejiet iekšā, ejam iekšā. Jānis Garijons, ejam iekšā. Bet galvenais nerakstat, ka no manīm, nerakstat, ka no manīm. Es viņam uzrakstīju Aigars tev lofelu. Ejiet iekšā, bet nerakstat, ka no manīm. Rakstat kaut kādu huņu, bet nerakstat no manīm, lūdzu. Ejam iekšā. Jānis Garijons. Čau no Linda. Nu, not what the fuck, Lauri. Nahu, jā. Protams. Jā, protams, ka šitā ir laba dziesma. Čau no Linda. Nē. Nu, čau, blīd. Nezinu, esam pazīstami vai neesam. Nu jā, tavām mīļā sirds zina, ka man jārunā ar savu mamu. Nu jā, par to jau es saku. Bļā, pizdā, parāču. Kas tie pa huiņu iet? Čau no Linarda, kāda Linarda? Un kur to mani moderātori tagad ir? Oj, bļā, viņam ir moderātori, nihu, je? Loksis Linnerts labāks. Šausmas. Kas tie pa pideļiem kaut kādiem tur bija sagājot? Šausmas. Kroši rekur Andrejko jaukt, bet viņam ļoti daudz skatīsies noteikti. Ā, ne, 80 cilvēki, jūs varat droši ejiet Andrejko jopti laivā. Nu, es jau viņi čišanām nekārši šas būtu. Sakat, pasveicini Linardu, vot pasaki Andrejs, vot šitā rakstat. Jā, mēs tam ejušā derēļa. Derēļa. Rakstat tev lago vai tam idiotam. Tā, ej tiešā. Rakstat, nododat sveicienu Slinerdam. Es tam zaļiem strīmā tik. Ja tā ne pasanova bola. Aiziet. То что было, ну там видели реакцию Яны. Ребят, нужно, короче, пончик и духи, чтобы пройти испытание. Пончик один и духи. Ну лучше, ну пасаки, свои цены, ну. Ну лучше. Анита, спасибо. Что-то, блин, да, не успел зачитать. Анита, да, не успел зачитать. О! Блин, да. Обидненько, винчики так просрали. Так красиво шли. Я даже не заметил, как мы набрали просто. Ну? Ещё не текст на кого? Ну, бля... Да, Анита, я так и понял. Destul de calm ca om, nu are sens să se enerveze, mai ales că este și plăcută. Ai, sunteți foarte drăguți. Nu, blea, zai, bau. Nu știu dacă ați vorbit despre mine, dar asta e. Gifto cauco? Es rozit viņam var giftot, mana kā nav. Man coinu nav. Nu?
Vai vai Krievu vispār var pateikt vārdu Linerts pareizi? Redzēsi! Ejam prom, Andrejko nav interesē. Pīzdā šītas atkal. Uz nākošo sestdienu svētdienu. Ciemos. Vai no šitādiem mani baili? Nu, ot, davai. Nu, varbūt tu labi, bļiem. Nē, tur labāk, nerakstam tur neko labāk. Tā, mums vajag kaut ko jaunu, mums vajag kaut ko jaunu. Te kaut kas ir interesants jauns. Uj, Juris ar kaķi. Un uztais tik kikots. Tā, ejam tālāk. Kā mūsu laivs. Mums nav neviens nestrīmot kaut ko interesantu. Kas tie tādi, bļeķi, šausme? Viņš mani blokoja jau. Bļē, nevar guntiņas laiv. Kāds guntiņas laiv? Tā, mums vajag, kas tas tāds pa čoku? Fortnite, Rauva Gains, kas tāds ir? The Weeknd, ja projām šobā... Jā, es to saku, es atvičāju, what the fuck, vienkārši. Ejam pie viņa, ejam pie viņa, ejam pie viņa. Jā, es to saku, o, šitās, atvičāju, what ejam pie viņa. Baigi, nē, bet... Rakstat Raupgains, rakstat iekšā. es varu vienkārši tā kā rakstīt. Raupgains, šitā, šitā te. Ej tiešā. Ej es tiešā. Gan jā, esmu okej. Okay. Ejam iekšā. Solēbola tikai vasarā spēlē parasti. Jau, bet jūs arī spēlē, jūs kāds izmantojat performance mode, jums arī tik chunky tas karakters. Ejam iekšā. No way, right? Red Jade bija man first skin, bet man patīk šitais. Čau no Linardi, jā. Tā, Laura, es jau redzu, tu ierakstīji malac, tā mums vajag vēl. Čau no Linarda, čau Linarda. Aiziet. Sorry, bišķi ilgākai ģeb nekā vajadzēja. Viss labi, es tur runāju. Čau no Linarda, hui, čau no Linarda. Mums tu divi Linarda, pasveicinu Linarda, čau no Linarda. Jauc mums ir, man ir 5 Linarda strīmā, blē. Vienuši trīs dažādi čubāri uzrakst čau no Linarda. Kāda? Kāda draugi jūs te esat vai? Kāda? Kurēc es tu Linardu esi? Produkti, es teicu, ka tu laizi vēl. Kur tu dirs mazā? Kur tu dirs? Es tev aizsūtīju, mans niks ir bērs. Atrad. Man nocēs tikai kikots. Jeb aču, jeb tas kīd ir jobādi ir ot. Sapratiet? Ej, dirs, viņam ir... Viņam te... Ieraks tričā Linardiņš. Linardiņš, tas ir Kristapa draugs, tas? Ko, bļēj? Mums kaut kas nevainījās. Jau, vecīt, sūlik to performance mode, kā daudz teica. Reāli, viņš bļēj nezin. Karakters tev. Bļēj, viņš nezin mani, pīzdzets. Apierast. Chunky, what do you mean? Nu jā, tas graudēns riktīgi. Linards atsūkā, jā. Tā vajadzētu būt, man tāpat izstās. Man pīzdzets! Kāpēc es spēlos Windows fullscreen? Nezinu, kas. Tu skaties viņu streamē, mēs ejam streamos, lai mūs pasveicina. Nav tik responsive game. Pagai, es ierakstīšu, tas aiz. Tur daudz kas jāmaina. Pagai. Vai teikt, dzeltens kaut sūts apkārt parādījies uz tā full uzvarkot. Labi, es uzlikšu Windows atpagai. Nu, mums vajagas... Jā, zeltnēs sūks. Kāpēc viņš pat neredz mūs? Bļēķi, sāpis. Viņš skatās tevi tiktu kā? Nē, ne, kas ir Linards? Un vakarā karta paļa internets. Ho? Jā. Nu, viņš neredz manu ziņu. Šobūt tādas spēles. Nu, šobies. Vai kāpēc viņš jau neredz manu ziņu? Kāpēc man ir... Tev silvers ir. Jā, tāpēc, ka šis to nespēlēja. Es biju izspēlējis vienu game, vai bronze 3. Es izspēlēju vēl vienu, dabūju silver 2 vai cik tur. Un viss. Vēl viņš neredz, ka es esmu tur ierakstījis. Jē, kāpēc man tagad dzeltens sūts rādās apkārt? Tas te pa skiniem. Es pirmo reizi daršu. Uzrakst tiktu kā Linartiņš. Nē, viņš nezinu, kas es esmu.
Iečekosim tūlīt to TikToku līniju. Aiziet. Tur dar sitingas. O, aiziet. Žiūrės! O, laiva. Nu, blėčius negriu. Blėčius, nekau, to logi nebūtų atlėjotas. Zygal, nekau, jie. Labas reikas, nekai. Žinim Linardinčių. Linardinčių, dybė tą vienas. Uz laivį. Es neesmu ilgojies. O, es atradu. Viņš to skatās. 3-1 juvers, viņš beigies boss. Atver vaļā, nošaro skrīni. Viņš ir telefonu. Jebā. Vai, es nonēdā šitā. Vai, man ar tiņi fani. Nu, rozīt. Man nav ielgots tas TikToks, nevar ieiet. Tur, lai ieietu, vajag fucking būt tajā. Nu, ejam uz citu. Labi. Mēs ejam uz citu. Ā, bet es jau no telefona arī nevar. Tu vai tu būs raustēt par ko? Es jau no telefona arī nevar, jo es tas trīvēju. Čalis reāli šokā par ko? Tā. Ā, viņš reāli meklēs mani? Nu, davai. Jē, viņa laiva. Lētu līt ieiešu šuvaru. Jē, ma. Āhā, re, ka tu esi. Šitais tu esi, ko? Re, ko jūs troļotāji esat? Es esmu sveicināts, ja tu skaties šito. Vai, ka tu esi skaidrs, no kur jau esi nākas. Kaut kas tev esmu redzējis, Linnard, man liekas. Labi, viss mēs ejam uz citu rienī. Skaidrs, no kur jau esi nākas. Kaut kas tev esmu redzējis, Linnard, man liekas. Labi, viss mēs ejam uz citu rienī. Nu, davai, Linnard, davai. Labi, viss mēs ejam uz citu rienī. Tā mums vajag vēl kaut kādas atrast. Nu, davai. Tā. Baldi, Mati. No šitā, es saku, man ir bail. Tu īsto taktiku. Tā, nākamais. Tā, Simis atkal, tā, Daugavien, tas es, tālāk mēs ejam nākamo meklēt, tā. Tev prav vielu. Nē. Nu, dā. What the fuck, viņa steikvē? Tu drugoņam nogā. Pasaki šitam čelam, lai nopē brīlis, jo viņš ir akls, tu līdzi tu būtu runātāt. Aizēj nākamajam. Tā. Uz pārbēršanu. What the fuck? Ejam nākamo. O, čo man? Tā, nākamais. Kas noteikās, Juhai? Stāsts. Mums vajag citu. Tā. Pēļa knopičku. Mēs meklējam vēl. Kas tas tāds? Snipers? What the fuck? Neviens detaļas laiks. Jā, galās vai suns vai kaķis noteikti suns. Dā, nu nākuj. Jebal. Nā, mums vajag kaut ko interesantu. Kristīne, pacietiet. What the fuck? Beāte? Kas ir Beāte? Tā. Ā. Bet te nav neviena. Čā, pociņš zašal. Krievi. Gatav padarīt bez uzvar. Šausmes. Bodzējai zakazal, karoči. Bet krievi, kāpēc mums ir krievi? Mums vajag laivas normālas. Kā mēs varam, lai normāli būtu? Vismaz kāds no šiem cilvēkiem zina, Linnard. Nu jā, tā, šitas mūs zina. Tā, bļaģ. Jūs tikāt nobanot no viņa uzraksta guntiņa? Guntiņa? Kas ir guntiņa? Guntiņa. Viņai ir laivs?
Šitā te es esmu redzējis viņu. Tā. Mēs ejam meklēt kādu citu. Atkal nekas te reāli nemainās. Neviens cits nav. Neviens cits nav. Team Kings, bļēd. Tā uzraksti Tatjana. Vēl taču zini, kas viņi ir. O, kas tie tādi? Даже не вряд, но... Бе, криеви. Я молодцы. Да. Я прикинь. Капец, криеви. Узрак Татьяна, то есть я урокстан. Ир класис, не лабайс, лабу лабайс. Тац, кур жалит твоя байс. Паскатис, дженовара. Вай ес можес лиц не лабайс. Padodies, Dženovera. Es esmu tāds kā Elles skaists. Dženovera, Dženovera. Skaists pie sevis, Dženovera, Dženovera. Ir nelabais vēl tevi, ne. Labi, labi. Kas tas ir? Kāpēc viņi saka Dženovera? Tā, mums vēl vajag kaut ko atrast. Te nav neviena. Gultā, zemē gultā. Reāli, ja nav neviena, tam reāli laivs jābeidz. Tā. Mēs uzkāpjam tie kaut kas tur sāk. Šausmas, nē. Audžadēls, ejam pie Audžadēla, Cilvēks šitā vienkārši laivā sēdē, bet ja es nenāku laivā, jūs parasti dusmojaties, ka es nenāku laivā. Ejam, ejiet pie Audžadēla, ejiet, rakstat, viņš arī ir Linards. Es diem, mēs ir, lai follow Linan. viņš jau arī ir Linards. Ko jūs rakstīsiet sveiciem Linardam no Linarda? es gribu svētdienās palaist laivos to projektu par spēli Mafiju. Man vajag 8 cilvēks, kas grib piedalīties. O, jā. Jāksavēt moderators Čan un Linardiņš. O. Tas tiem būs jābūt manā tik, mēs spēlēsim vienu interesantu. Kam vēl kaut kādus prikals? Čau no Linarda palūmēš. Tad jātais, kas man teikt kaut kas jāpēc? Čau Linardiņš, sveiciens. Man patīk tavu video, viņi ir smieklīgi. Paldies, čau Linards, čau, sveicieni. Hai, it's me, Krista, paldies tev par šito pirkstiņu virs galvas, par to sirstiņu. Už ragas rausts, kāds man piemin. Es nesaprotu, viņš zina mūsu vai nezina? Man kur tik tu kā izdomās tāds talents šos, ne? Es saprotu, mūs jau cilvēki mīzīgi, nu tā kā viņi ļoti... Viņš reāli, es nesaprotu, viņš zina mūs vai nav? Zini, kas jādara? Jātais talents šos ar naudasumu, ar balvu. Ļoti liela, jāuztais ar balvu. Uzraksts, jūs, tu zini, kas ir Linardiņš? Piu. Ne, tajā video es jau teicu piu, tagad jāsaka piu. 89. Es nebaidos. Oh, bļaļ, es nevaru. Mana mīļākā dziesma. Draugi mīļie, kad ir jūsu mīļākā dziesma? Viņš nezinu mūsu. Trīs reizes uzrakstīju piu. Viens piu. Divi piu. Bet viņš ignorē vienkārši. Al jau bļaļ. Viņš jau vienkārši ignorē. Es pat nepamanīju, ka trīs reizes bija. Divi džeki teista, bieži, ķip, X-faktori. Viņš vienkārši ignorē. Pašol nahuj! Kas labo Jordan 4? Jā, tu poietis. Ienāk. What the fuck? Ejam šeit iekšā. Šitas tevēs netapo sausi. Ejam iekšā. Šitas tevēs netapo sausi. Nosaukums – Balta pērle. Kas labo Jordan 4 vai Air Force 1? Jordan 4. Ejam, balta pērle, ejam iekšā. Sauciņš neaizgāja pie tevis, jo man vairs neviens neskatās. Nu, bet protams, ejam iekšā. Sauciņš neaizgāja pie tevis, viņš pat tev uztapoja. Nu, bez kauņa tauta. Čau, pro geniju, čau. Lūdzu, uztapoja. Ejiet iekšā. Lūdzu. Tam puisim bārda. Cilvēciņi tapojām. Uztapojām.
tam puisim. Kas tu notiek? Kas tu notiek? Mēs ejam latviešu tiktu klaivos un skatāmies, vai viņi mūs pazīst, vai ne? Jau laicīju. Nemāk strīvot Līnārdiņš labās. Nebūs. Kas? Viņa banojūs? Ko viņa dara? Viņa bano? Uz dzīvošanu Krievijā. Ja, skaidrs. Tā no Līnārda. Kas ir Līnārds? Par kādu Līnārdu jūs vispār runājat? Paldies, kas uztupoju. Čau visiem. Inese čau no Limonas. Līnārdu balodu, viņš tev mīl. Kas ir Līnārds balodas? Es tādu nepazīstu. Mani mīl kaut kāds Līnārds balodas. Es izprotu. Nē, nē. Čo viss no klienāk? Lūdzu patupojiet. Katlina uztapo. Da nu nahuj. Let, ok, dodies čučēt. Labu nakti. Katlina, fuj. Paldies, uztapoja. Tas šitais laikam būs pēdējais batlis, un tad es lēnām slēgšos. Varbūt man arī liekas, ka es šo pēdējo batlu. Jebal. Cilvēki patupojiet, kas ienāk. Jebal. Sveiciet Līnārda, nu viņam apakaļ. Tikai es viņu nepazīstu. Jebal. Kas tad notiek? Karoči. Bē, jebal, Līnārds, tev grib precēties šausmas. Nē. Jebal, nē. Labi. Mārtiņa, ko tur ir? Labi, karoši, mēs ar to arī beigsim. Šausmas. Šausmas, jebal. Kad viņi pateica, Līnārd baloni, man tāds jebal. Ja reši tas arī visi, ka rokinai devrotebūs, viņi čot taisīt, ko? Paklausies krītiņu. Krītiņu? Mēs klausījāmies. Es ierakstīju, iet viņu mīlu. Viņi teica, Līnārds man mīlu. Tā, ar to mēs arī beigsim. Jebalīgi. Tā, paldies jums, ka jūs iesaistījāties šajā visā, jā, paldies jūs, es tik lojāli, paldies. Man liekas, tev bakšots ruleti jāspēlē. Tā kā jā, paldies visiem, kas ir palikuši līdz galam. Bijāt jūs daudz, bet tagad paliku tikai labākie. Tā kā jā, paldies visiem, līdz nākamajai nedēļai, nākamdēļas, nezinu, kad būs streams. Redzēsim, to es jums rakstīšu TikTokā, rīt notiks streams, nē, rītā diemžēl nebūs, man liekas, atā, visiem parāda krāna popim, nē, atā, visiem, paldies, atā.